3000. Priekš kā Latvijā tādas saimniecības vajag? Priekš kā? Un klausies, nu precedentu, teiksim, arguments par to, ka tā mazā saimniecība var eksistēt. Nu, pirms kā Latvija, to neviens arī necenšās vairs komentēt un pateikt, ka piemēram tā tas nav. Un tās bija mazās saimniecības, kur vidēji kādi 16 hektāru, vai ne, saimniecības, un daudzas bija mazākas. Par Latviju rakstīju un to, ko es ierakstīju, vai ne, kad ir tas pats Edgars Andersons, viņš teica, ka Latvija, kā saka, plauka un ziedējumi bija sasniegusi gadsimtos nepiedzīvotu saimniecisko un kultūras uzplaukumu. Nu, tas atbilst patiesībai labi. Jūs neticiet, vēsturnieks varbūt drusku sasapņojies. Paņēmu to Nikolaju Balatkinu. A kas ir Nikolajs Balatkins? Viņš ir mans spēļu, rotaļu biedrs no Daugavpils laikiem. Ja ka 41. Gadā Daugavpils nodega, tad pa drupām mēs kariņus spēlējām puikas. Viņš bija vecāks par mani tur kādi 4 gadi. Bet kad viņam laikam nebija to rotaļu biedru, tad kā Lielgabala gaļa rotaļās es ar derēju. Nu, tas tur piedalījos. Viņš bija desinieka dēls Daugavpils ielā, kā Balatkins. Viņš atnesa mums tiem karavīriem, mīs rotaļās, mednieku desiņas. Vēl šodien es to garšu varu izjust, kāda bija tā mednieku desiņa, ko viņš nesa. Un es ar viņu neesmu tagad nekad sazinājies, bet es viņa tautsaimnieka piezīmes izlasīju. Jā, viņš krievs Latvijas, bet īsts Latvijas patriots. Tur par to nav ko runāt. Teiksim, ja tādi cilvēki Latvijas tautā ienāk, tad man nav bail, ka viņi balso, kā saka, lemj latviešu tautas likteni vienlaicīgi. Bet ar tādu tautu, kādi šodien mums ir sataisīti, mēs nevaram redzēt. Nu, es atļaušos ieskandināt šo Latviju trīdeksti, lai jūsu plāns un jūsu taktika tautai tiktu īstenotā. Jā, paldies! Un apsolam no mūsu latviešu biedrības puses, ka mēs darīsim visu, kas mūsu spēkos, lai tas tā notiktu. Un Valds Šteins vēl vēlējās arī teikt dažus vārdus. Es gribēju pāris vārdus par Lucānu Dibeni. Mums bija tā, kad dibinājām Latvijas tautas fronti 88. Gadā, un tad 88. Gada beigās kaut kur tu sāki rakstīt, ja kaut kur parādījās pirmie raksti, un mums vajadzēja, kas mums pārstāvēs to lauku līniju, un kas tāda strādās pie lauksaimniecības. Un parādījās tāds uzvārds Lucāns. Un tagad, kad jau bija jau nodibinājusies, mums bija valde, un to lauku līniju pārstāvēja parādījās Jānis Lucāns. Nu, toreiz mēs nepievērsām daudz tiem vārdiem, tas vārdiem Lucāns bija, Lucāns mums ir, jā, Lucāns reku raksta, tur rakstīja, jā, Lucāns rakstīja, un ļoti labi ir, un izrādās Jānis, kur es tam nostrādāju vairākus gadus kopā ar Jānu Lucānu, viņš bija pie Līdbažiem kolhoza priekšsēdētājs. Un tu teici par diviem, krastiem. Bet Jānis, bet Lucāna kungs, ne, tur ir biedrs Lucāns, viņš bija diezgan pārliecināts komunists, nevis diezgan, bet viņš kaut kā pie galda sēdēja vienmēr otrā pusē. Un tagad Jāni, mēs kā dienu, tad mums bija tāds slepenās sapulis, kur mēs te braucām arī uz to Lādazeru un tāds tur risinātās, viņš pārstāv tās lauku lietas, iznāca tā, ka es vairāk aizstāvu tos zemniekus, un Jāni Lucāns neaizstāvu tos zemniekus, bet tos kolhozes, ka vajag saglabāt. Un tagad kādu dienu es saku viņam, Jānim, es saku, paklausies, bet tu raksti pavisam savādāk. Rādu viņam, jā. Es to neesmu rakstījis, pakalo Lucāns, reku, jā. Tas taču mans brālis. Viņš taču ir tāds īpatnis, nu. Tas ir Andrejs, viņš jau burtniekos. Es saku, bet tu tiesi, ka pie Limbažiem, tu rakstīsi burtniekos iekavās, jā, tur. Nē, es taču tas neesmu, tas mans brālis ir. Izrādās, ka ģimenē jūs tur katrs savā krastā esiet sēdējuši. Šodien mēs esam vienā krastā. Un tagad jūs iet vienā krastā, bet toreiz mums vajadzēja kaut kā tos apmainīt, jūs tur ātri vajadzēja. 7 gadi jaunāks par mani. Viņš vai sūmaņa laikas neatcerās.
Tas daudz ko dot. Jā, Aina, arī te jums māca. Jā, bet redz, ja tu būtu mums tur tad atnācis, vai ne, tad mums tā varbūt tās labāk būtu jau aizgājis no sākuma. Pēc tam Lucāns, tas ir arī nepareizs uzvārds. Mana dzimta nāk no Iecavas, un uzvārds bija Lūči, bet par Lucānu pārta par daudzo to, kā saka, pirmā pasaules kara okupāciju laikā, kad pārrakstīja dokumentus, vācietis tur Luc iznāca, krievi tie ierakstīja, nu kā, Lucan, nu tur, un vārds pat viens brālis palika Lucis, otrs brālis tur palika Lucāns, un tā es esmu turpinātais tev. Un kāda māsa arī ir? Māsa tagad ir mirusi, bet māsa bija. Mēs bijām trīs. Aina, jā. Aina. Tā, jā. Aina, jā. Ir cilvēks, gribējies. Mēs ar Jāni ļoti ilgi kontaktēji. Mēs saimā kopā cīnījām. Jāni Lucāni? Jā, toreiz par to trako Latvijas komlīgu. Kā? Jānis Lucāns saimas komisijā, kā saka, milzīgi palīdzējumā. Nu, jā, jā. Un tā kā... Tas, ko tu tagad dari, man liekas, tas ir viens no, ja ne svarīgākais, svarīgākā tēma patreizajā Latvijas politikā, un tas ir mūsu tā lauka depopulācija, nu, kā saka, ārzemnieciski, bet lauka izmiršana un tās lauka atdzīvināšana un viencētu problēmu un viencētu rekonstrukciju, un tas ir pats svarīgākais vispār, kas mums patreiz ir vajadzīgs. Protams, es viņu saprotu, pats svarīgākais. Es saku, tur... Viņu analizējot, diskutējot, mēs viņam tur kur labu mainīt, papildināt vai kaut ko, jā, izskatot, bet tas ir jāsēstas kopā, un mēs vienmēr esmu bīdījis uz to, ka lai valsts līmenī pie Saeimas būtu speciāla kāda komisija, kas nodarbojās ar šito agrāro jautājumu. Un par šai dienai neko tur, piemēr esmu gribējis kaut kāds, nu, paicinātu mani tur. Nē. Bet mēs tagad pie Latviešu biedrības taisam agrāro komisiju, ja? Jā. Un tur jūs strādāsiet un vēl daudz citu, ja? Jo ir jāstrādā tās komisijas, mēs varam veidot pie Latviešu biedrībā. Par to man ir absolūti nav iebildums, tas ir viss skaistāk. Jo, piemēram, Saeimas komisijas bieži vien par latvisku pat uzskatīt nevar. Nu, veiksim Latviešu biedrību, nu kas te labāk? Jā. Labi, veiksmīgi tev. Un būvēsim augšā tautvaldību Latvijā. Jā. Tautisku valsti. Un tad ķersimies pie apbalvošanas, jo paveikts ir milzīgs mūža darbs un ir arī patīkams apbalvojums par šo milzīgo veikumu. Un te nu pasniegšu jums diplomu no Latviešu biedrības, tātad atzinības balva. Rakstiski. Liels paldies. Un, Valdis Freimaldāls, kas pārstāv mākslas galeriju, kas arī ir ziedojis gleznu priekš šī konkursa, arī šeit šodien piedalās. Lūdzu uzfilmēt Valdis Freimaldāls. Valdis Freimaldāls tātad pasniegs jums šo gleznu, kas ir, viņš arī pats pastāstīs, kas tā ir gleznu. Tas ir Latvijas autors, pazīstams, ka miris diemžādajām akadēmu beidz, atlaiši tagad ir jūsu īpašums un sakarā to, ka jūs esat uzvarējis mūsu konkursā. Autors pats saka. Milgrāvis. Un te nu ir tās puķītes arī no Latviju ļabas, no Latviešu biedrības pieriķinātās sēdas. Un nekā labāk jau nav par tām silu puķītēm. Nu mazā smalkā roža viņa jau to sirdi neatklāja. Taču tā puķīte viņa jau sirdi atklāja. Nu, liels paldies. Un šeit es atvedu arī nodrukāju, man tur ir kopētājs, viņš vienā brīdī saniķojās. Tur tie divi eksemplāri ir tādi, bet izlasīt var, un to tie divi tie nu ir labāki. Un tas raksts ir Ivara Brīvera. Latgale
kā Latvijas ekonomikas reģions, ja, Latgale. Nu, tas ļoti sasaucās ar to manu vīziju. Un tur beigās ir, kā saka, slīpu tekstu, mans papildinājums, jo tas Ivars Brīvars man atsūtīja, to rakstu paskatīties, teicu, nu, ko tur vajag. Un es ņēmu vaļā un pieliku savu skatījumu par to lūksēmies. Tas nozīmē, ka biedrības rīcībā un jūs izdariet tiem cilvēkiem, kuriem āsaka, tas varētu interesēt. Ja, protams, jūs varētu paņemt sev, pārkopēt vai ko, bet... Jā, bet nu, gribu teikt, ka tas Ivara Brīvara skatījums, ne, nu, būtībā es ar viņu esmu vienis prātis par stacionārā stāvokļa ekonomiku. Tā ir ekonomika, ka pirmkārt tu pats ar sevi tiec galā. Ja? Un, teiksim, vispirms nodrošini pats sevi. Un, piemēram, caur šitiem te brīvzemniekiem mēs varam to pirmo pamatu šūni ielikt, ka viņi paši sevi vispirms nodrošina. Sevi! Viņi kļūst neatkarīgi no valsts pavalstiem, bezdarbnieku un tā tālāk. Un bez tam tā zeme viņam dot iespēju attīstīties, nevis izaugt. Brīvers arī saka, viņš saka filozofiski skatu, viņš saka izaugsme. Ir maldīgi izaugsme un attīstību salikt kopā. Tās ir divas atšķirīgas lietas. Viņš saka izaugsme, viņa nav bezdarbīga. Viņa kaut kad beidzās, viņš saka tā kā cilvēka dzīve. Cilvēks piedzimst, aug, tā saka, spēku gadi, noveco un nomirst. Ar to arī beidzās izaugsme. Bet viņš saka attīstība. Tā vārds, ko cilvēkā, ko mērķi dzīves, un arī cilvēce, ka mērķi cilvēce pastāvēs, attīstība viņa ir bezgalība. Teiksim, kur šodien mūsu tas pals ir, viņš ko uz Marsu grib braukt, vai ne? Viņš tur konkursu izturēja. Nu, es domāju, ka viņš iepēks mežā pirms starta. Tā kā viņam vajadzēs kosmosa kuģi iekāpt uz Marsu, ka viņš nepazūd. Labi, liels paldies! Mums vēl ir jāapsveic arī viens jubilārs, kurš mums valdē ir Gunārs Koba, kuram 80 gadi palika dažu dienu atpakaļ. Šeit dienu! Un tad mēs varētu labi, ja mums biedrāt kādu Latviju. Es arī apsveicu jūs ar labu rakstu. Jā. Un labu... Un man es jums... Jā, un es jums uzreiz novērēšu uz 80 gadiem, ko man novērēja mans brālis, tas pats Jānis Lucāns, ko pieminēja valdus. 80 gadi, tas nav joks. Tas ir vecums, ka tu zini, ko tu gribi, bet nevari. Tas ir vecums, ka tu saproti, bet citi tevi nesaproti. Un tas ir vecums, ka tu gribi lekt, bet kaut kā nesanāk. Bet tīšanī tu reikās.
es tevi izstāstīju. Tā ir iesaka dziesma, bet vārds ne.